Sarunas par valdošās koalīcijas paplašināšanu turpinās. Šodien tikās Jaunās vienotības un Zaļo un Zemnieku savienības pārstāvi. Sarunās par iespējamu kopīgu sadarbību neesot iezīmējušās pretrunas nevienā no reformu jomām. Plašāk Madara Līcīte. Zaļo un Zemnieku savienība vairāk nekā 4 gadus pavadījusi opozīcijā un uz sarunu ar premjeru un viņa pārstāvēto partiju šodien tika aicināta kā potenciālā sadarbības partneri. Pēc 2 stundu tikšanās abas partijas secinājuši, ka tām nav nepārvarama domstarpība. ZZS un Jaunā vienotība vēl gan turpinās sarunas, lai saprastu, vai ir iespējams nonākt pie vienotiem risinājumiem cilvēktiesību jautājumos, kurus aktualizējusi vienotība, un par izglītības un veselības pakalpojumu pieejamību reģionos, ko savukārt izceļ ZZS. Mēs esam faktiski atraduši viens otrā tā kā, tiešām partnerus, kur tālāk varam risināt jau tiešām nobriedušus un konkrētus jautājumus, kas ir ļoti būtiski. Tikšanās laikā pārunāt arī ZZS saistība ar pirmajā instancē notiesāto Aivaru Lembergu un gūts apstiprinājums, ka viņš neiesaistīsies lēmumu pieņemšanā, jo politikas procesos varot piedalīties tikai Saeimā ievēlētie vai valdības locekļi. Zaļo Zemnieku savienības šādai pieeja nav nekāda iebilduma, mēs akceptējam to, un sarunu procesos piedalās tās personas, kas ir Saeimā ievēlētie. Man liekas, ka tas lielā mērā atbild uz šo jautājumu. Redzot, kā par kopīgu politiska bloku izveidošanu paziņojušas partijas Latviju pirmajā vietā un stabilitātei, Kariņš aicina kopīgam darbam apvienoties pārējās Saeimā pārstāvētās partijas. Premjera skatījumā, neskatoties uz to, ka pašreizējā valdība spēj strādāt un pieņemt lēmumus, nepieciešama ātrāka rīcība. Mēs, varētu teikt, patriotiskie Latvijas spēki, kādi ir ievēlēti Saeimā, mums ir savas, varētu teikt, tradicionālās latviešu domstarpības, bet vai nebūtu laiks, ka mēs beidzot liekam pie malas mūsu tradicionālās latviešu domstarpības un tomēr meklējam veidu, kā strādāt kopā mūsu valsts interesēs, ņemot vērā, ka tie, kas domā pretēji, sāk jau acīm redzot konsolidēties. Par šonedēļ runāto ar progresīvajiem un ZZS, Kariņš nolēmis nākamnedēļ apspriest ar Nacionālo apvienību un apvienotos sarakstu, kur līdz šim iebilduši pret koalīcijas paplašināšanu. Madara Līcīte, Māris Jurgensons, Latvijas televīzija.